Šīs ir pieci. Jā, studijā Mediju Punks Dīdzis un pie manis viesojas šodien. Ingus Bērziņš no portāla Delfī. Čau vēlreiz! Čau vēlreiz! Čau klausītājiem! Sāksim, es domāju, to sarunu tieši par pašu portālu, kuram no patās bija 15 gadu jubilējs. Paskatījos pēdējos datus no Gemijus, kā tur jums ar tiem apmeklētājiem. Nu, izrādās baigi forši. Pēdējie dati par oktobri, ja jūs esat otrajā vietā aiz inbox. Nu, pāri pa 700 tūkstošiem, un cik es saprotu, arī jūs tur reizēm esat bijuši arī pat pirmajā vietā. Ko tādu piedāvā Delfi? Nu, pirmajā brīdī šķiet, nu, tās dzeltens portāls, nu, kas tur tāds īpašs? Ko jūs tādu piedāvājat, ka jūs tur pārējos TV net jūs apsēdzat arī, piemēram? Man grūti tiešām būtu īsi un lakoniski to teikt. Nu, katru dienu mēs ļoti tiešām rūpīgi strādājam pie to, pie tā, lai šī dažādā informācija, kur mūsu lielā redakcija nodrošina, lai tā būtu gan tehnoloģiski, gan operativitātes ziņā, gan visādi citādi interesantāka, kvalitatīvāka, saistošāka, auditorijas gaidas un vajadzības apmierinošāka. Nu, tad mums tur ir jāpreperē no sākuma līdz beigām. Tas ir tik ļoti dažādi. Ja mēs runājam par to, ar ko, teiksim, es ieteiktu sporta fanam labāk skatīties Delfī tiešraidi no kādas KHL spēles, kur nerāda tobrīd televizorā, iepretim cita ziņu portāla līdzīgam produktam, tad tā būtu kaut kādas vienas lietas, par kurām es runātu. Ja mēs runājam par, teiksim, politikas ātrajām ziņām no valdības vai Saeimas, tad nu, no tiem lielajiem mūsu nopietnajiem konkurentiem vispārējie izmanto ziņa aģentūra pakalpojums. Mums ir savi cilvēki tur, līdz ar to tas ir, tā ir iespēja kaut ko uzzināt vairāk, unikālāk, personīgāk. Ja mēs runājam par kaut kādu izklaidējošo informāciju, tad tur, nu, tur ir ļoti daudz. Tur mums ir atkal, manuprāt, lieliska komanda ar lielisku pašironiju un lielisku cinismu, kas, teiksim, šīs te klaču un pseido slavenības ziņas ir pacēlus tādā, nu, pilnīgi dekadences līmenī, un neviens nevar nociesties, neiegājis, apskatījies, nu, ļoti dekadence. Izklausās jaunatnē tā kā piemēra. Tāpēc, paklausīsimies, ko tu pats esi teicis par šo te cīņu ar konkurentiem, tur tava kaklasaita tiek pieminēta. Stāsts par to, kā Delfi rīkojas šajā Latvijas internetu mediju vidē, ir attēlots uz manas kaklasaitas. Ja? Ka, rekur, šis te kojotiņš ir nu, tie konkurenti, kojutiņš ir konkurenti, un viņi visu laiku grib mūs noķert. Un šis te putns, tie esam mēs, un mēs ar katru to manas minēto darbību sakam miķ-miķ un aizmulkam, jā? Nu tā baigi forši tās, miķ-miķ un aizmulkat, bet kur ir tas knips? Nu, piemēram, kaut kāds, nu, TV net arī, viņi taču arī izklaidi piedāvā, sportu piedāvā, bildes piedāvā, dekadensi, iespējams arī kaut kādā veidā. Politiku, ziņas, jā, arī komentāru raksti, nu jums atkal ir tās versijas, piemēram, ja, kur cilvēki komentē, nu it kā, jā, bet ar ko jūs tad tā izceļaties? Nē, es tiešām domāju, ka es varu tikai vēlreiz atkārtot to, ko es pirms brīža teicu, ka tas ir neskaitāmu sīku ikdienas operatīvāku un taktiskāku un arī strateģiskāku ilgtermiņu lēmumu žūksnis. Tas attiecas ne tikai uz saturu, par ko tu jautā, tas attiecas uz arī daudziem jauniem izaicinājumiem par to, kā būt stiprākam par konkurentu sociālajos tīklos, jo ir skaidrs, ka tas laiks, kad cilvēki izvēlējās būt lojāli kādam mediju zīmolam un katru rītu iet pat tiešo uz šo zīmolu, tas arvien drūp un mums ir jāsaprot, kā noķert tos cilvēkus, kurus vajag ieintriģēt sociālos tīklos. Tas ir arī jautājums par to, kā mums būt spēcīgiem tajā modas vārdiņā, kas saucās Search Engine Optimization, SEO, lai brīdī, kad kāds ierakstītu Valdis Dombrovskis vai Viesturs Rudzītis Googlā, tad pirmajās trīs vietās parādītos mēs un Wikipēdija nevis konkurenti, lai gan viņi arī ir rakstījuši par to. Tas ir jautājums gal galā par tīri jau finanšu biznesa lietām, piemēram, konkurenti nopērk mazāku portālu spokiem, mēs nopērkam mazāku portālu cālis, mēs pievienojam to statistikai, mēs noķeram jaunās māmiņas kā savu auditoriju, kuras iespējams neinteresē ziņas par politiku vai sportu. Var sakot, es gribu teikt, ka nav kaut kas īpašs, bet visos šajās laukuma
punktos visās šajās plāksnēs mēs katru dienu kā tādi mazie ēži raujamies, lai būtu solīti priekšā. Nu, jā, nu kā tas štrausiņš, kas tajā roadrunnerā miķ muk prom. Jā, tā bildīte tur bija no multenis, vai ne? Un tas putniņš tiešām tur arī vienmēr aizmūk, jā, bet jūs tā kā arī savus konkurentus tā kā reizēm tur apēdat, jā, ņem un viss kārtībā un pievieno statistikai un super. Nu, droši vien lielākais šī brīža notikums, es nevaru runāt viņu vārdā, bet tā apēšana taviem vārdiem runājot ir tieši nesen bijusi nevis no mūsu puses, bet no konkurenta puses un faktiski tas veidojums, ar ko šobrīd šajās auditorijas reitingu stabiņos mēs tagad mērojamies, nav vairs vienkārši TVNet, bet ir TVNet un Apollo auditorijas apvienotas kopā. Un tev tas nepatīk, protams. Bet tas ir labi, nu, tas man dod stimulu atkal domāt kaut ko jaunu. Jaunu mik izdomāju. Jā, tieši tā, jā. Tas, kas man nepatīk, nepatīk, bet kas man darīja drusku atvieglot, ir tas, ka tad, kad pavasarī notika šī abu ietekmīgāko konkurentu apvienošanos, tad viņi bija izrēķinājuši, ka sasumējot auditorijas, kas ir Apollo un kas ir TVNet, tālāk attiecīgi nodzēšot to pārklājumu, kas izveidojas no tā, ka ir zinām auditorijas daļa, kas apmeklē abus, un tad kopā dabūnot to īsto auditorijas ciparu, viņi aizliekas tajās reitingu tabulās Delfi portālam priekšā. Un tas nenotika. Un, protams, ka tur nav iemesla zvilnēt sofā. Jo viņiem ir trešajā vietā. Jo viņi ir trešā vietā, viņi ir draugiem garām, viņi ir ne tikai trešā vietā, viņi ir apmēram tādā intervālā 10 līdz 30 tūkstoši aiz mums, kas pie tevis nosauktajiem 700 tūkstošiem mēneša auditorijas, protams, ir ļoti niecīga un tāda vaša pakausī, protams, ir. Nu, paklausīsimies arī tavu prognozes par Delfiem. Izklausās, ka jūs tur tā baigi atspērušies esat. Domāju, ka Delfi impērija noteikti kļūs milzīgāk, jo mēs par laimi esam tiešām tajā situācijā, ka pat pie diezgan stagnējoši Latvijas reklāmas tirgus mums ir iespējas investēt attīstībā un būt grēks to neizmantot. Klausies, impērija, tas izklausās bišku draudīgi, tā kā uz tādu karu varbūt pat velk, un tā nevarētu būt problēma demokrātijai, preses brīvībai, lielas kompānijas, turklāt ārvalstu arī, nu citas taču ir MTG, Shipstead tagad pie mums. Cik lielā mērā vispār tiek mūsu valsts, mūsu tautas intereses ievērotas? Tev tas nešķiet problemātiski? Jā un nē, nu pirmkārt tas, ko tu teici, es maz piezīmīti Shipstead tieši nav, pie mums Shipstead tikko aizgāja. Jau paspējuši. Jā, Shipstead saprata, ka nav ko ķēpāties ar šitādu mazu stagnējošu tirgu un pārdeva visus savus Baltijas aktīvus, ieskaitot Latvijas portālu TVNet, tādai kompānijai, kas sauc Sestī Media, un nu, vienkāršot sakot, tie ir iepriekšējie Shipstead vietvalži Baltijā, jeb citiem vārdiem sakot, postimēs vadība. Nu, bet ārzemnieki paliek ārzemnieki. Mēs taču zinām, kas notika, kas piemēram, ar bonjēriem, kas notika. Nu, jā. Atnāca, viņi, bija aizgā. Nu, jā. Nu, tieši tā, tad drīzāk viņi iet prom, nevis nāk šurp, drīzāk viss, jā, nu, kas nu, tur paliks. Nu, bet Delfi investori un īpašnieki arī vienā brīdī neizdomās, ai, mums apnika, ka te kaut kā tā situācija neattīstās, aiziet prom, un tad jūs paliksat tā kā nu, tā kā dienā, kā tur notikās, ja, ka tu grupu skrien prom, tā esi kaut ko jaunu. Biznes ir biznes, protams, ka mediji ir sociāli jūtīgāki nozari, nekā pieņemsim, nezinu, bezalkoholisko dzērienu ražošanu, bet ir kaut kādi principi, kas attiec uz visām nozarēm vienādi, un ja investors uzskata, ka viņam ir tādu vai citādu iemeslu dēļ izdevīgi pamest investīciju, tad viņš to darīs. Bet tas, ko es izmantoju gadiem, var teikt, ka, nu, runājot ar ietekmīgākajiem mūsu uzņēmumu akcionāriem pēdējā laikā, man ir diezgan tā kā pārliecinoši teikt, ka tuvākā laikā neviens nevienam Delfs pārdot netaisās. Netaisās. Nu redz, pieņemsim to tā kā tādu solījumu. Bet runājot par žurnālistikas kvalitāti, nu te arī bieži vien par Delfiem tur mēdz izteikties tā un šitā un viss kaut kā. Nebrukšu gluži tā virsū, bet cik lielā mērā tevprāt vispār žurnālistika nosaka politikas dienas kārtību Latvijā, ko kvalitatīvu žurnālistika varētu darīt? Pilnīgi tev piekritīšu, neiešu strīdēties pēdējos
septiņos, astoņos gados Latvijas žurnālistika ir kļuvusi arvien vājāks spēlētājs šajā te politikas dienas kārtības noteikšanā. Tas ir saistīts ar virkni faktoru, ekonomisku un kultūras faktoru juceklis tas ir drusku, un tās mediju, tie mediju iestādījumi, kuros bija šīs te kvalitatīvās analītiskās žurnālistikas tradīcijas, kļuva arvien vājāk un vājāk dažādi iemesli dēļ. Bet kā ar Delfiem ir? Tur arī tā kā viss vājāk, vājāk, vājāk? Nē, un tieši otrādi es... Tā jūs tā kā izcerēties, jūs esat forši un labie. Problēma, ka mēs nu, dabūnām sākt no pilnīgas nulles. Teiksim, ja mēs runājam par vektoriem, vai tu kļūsti arvien nezinošāks un tikai atstāstošs un reflektējošs, vai arī tev ir ambīcijas uz kaut kādu analīzi, izskaidrošanu, izglītošanu un, un caur to arī kaut kādu sabiedrības viedokļa paušanu varai un mēģinājumu ietekmēt varas lēmumu šurp vai turp. Ja mēs skatāmies tīri uz to vektoru, tad daudziem tas iet uz leju, mums tas iet uz augšu. Taču, ja mēs skatāmies, vai mums tas ir pietiekošā līmenī tāds, kas man paši apmierinātu, un es varētu nākt pie tevis un skatīties atzīst un teikt, pamēģini man piesieties. Nē, tas joprojām nav, tāpēc, ka tas paradoksālā kārtā, es lūkšu mēģināt iedomāties gan tevi, gan visus klausītājus paradoksālā kārtā, tas, kas šobrīd notiek Latvijas medijos, ir... tāds absolūts unikāls pasaules brīnums, jo... Nu, klausies, nu izstāsts, šitas bai uzkurināja manu interesi. Jo raugi, tas, kuram šobrīd ir izdevies šīs lielās perturbācijas ar visām dišķibelēm un krīzēm un mediju krīzēm vislabāk izturēt, ir tieši ziņu portāli, savukārt ziņu portāli, ir tie, kuri... zinām objektīvi iemeslu dēļ ir sākuši kā visvājākie no šī analītiskā un kvalitatīvās preses viedokļa, jo ziņu portāli 99.–2000. Gadā nesākās kā ar ambīcijām, ka mēs veidosim mediju, jo ja būtu ambīcijas veidot mediju, tad ziniet, kā mēs to darītu. Mēs skatītos, no kā pārpirkt labāko kriminālu reportieri, no kā pārpirkt labāko viedokļu rakstu kolumnistu saucamo, no kā pārpirkt labāko reportieru korpusu vecāko, kas visus varētu izdāncināt. Un tad mēs ar šīm zināšanām un pieredzi un labajiem profesionāļiem mēģināt izkarot savu nišu, kamēr Latvijas gadījumā tie, kas šobrīd ir ietekmīgi un populāri, proti mēs un mūsu konkurenti TV Netapola, mēs sākāmies pilnīgi no otra gala, 99.–2000. Gadā, mūsu gadījumā Microlink, Apollo gadījumā Latelekom, Montiers aizgāja pie, teiksim, DJ Melbikša un teica, gribies tev pieslēgšu internetu, DJ Melbikša saka, ko es tur darīšu, nu un tāpēc Latelekom satiecīgi vai Microlink mūsu gadījumā nodibina šos te portāls, lai parādītu, ko tu tur var darīt. Un... Nu jā, jo jūs jau arī neesat reģistrēti pēc likuma kā mēdijas, tas arī tā interesanti, bet to viena krietna daļa tā dara. Un man ir šeit amizanti, ka piemēram Kompromat LV, ja, tas ir reģistrēts oficiāli kā mēdijas ar visu smuku apliecību un tā tālāk, bet piemēram jūs vai arī tas pats portāls ir nav reģistrēts kā mēdija ļoti īsi. Kāpēc tā un vai tas ir pareizi? Tāpēc, ka es neredzu tādu pragmatisku, racionālu iemeslu, kāpēc šobrīd no tā kaut kas būtu atšķirīgs to darīt vai neizdarīt. Es personīgi esmu ik pa laikam piestaigājis uz dažādām darba grupām ministrijās, kas domā par to, kā reaģēt Latvijas normatīvu aktu sistēmā uz jaunajiem tehnoloģiskiem izaicinājumiem, ka tu vairs īsti nesaproti, kas ir mediju formāts un kas ir mediju autors un kas ir žurnālists un redaktors un tā tālāk. Līdz šim vēl tāds optimāls modelis, kā to visu salikt pa plauktiem nav bijis, kamēr nav konkrēts tiesiska ietvara, kurš ļoti precīzi paredz, kāds labums ir būt reģistrētam par mediju vai nebūt reģistrētam. Tikmēr jūs nebūs. Un kamēr ir šis te brīvprātības princips aiziet uz uzņēmumu reģistru piesakieties, tikmēr mēs nepiesacīsim. Nu, redz kā. Tu bišķi jau ieminējies par darbiniekiem, un tu esi arī izteicies iepriekš, ka jūs vairāk tā kā atkal sākat koncentrēties uz tiem jaunajiem spēkiem, un tomlīdzīgi paklausīsimies, ko tu saki par tiem jauniem žurnālistiem. Es galīgi neesmu starp tiem pesimistiem dialektiķiem, kuri uzskata, ka pasaule kļūst arvien stulbāk. Jo vienmēr un visos laikos ir bijis kaut kāds unthinking majority,
un vienmēr ir bijuši izcili un talentīgi cilvēki. Nu, klau, tas nav tikai tāds jaunības kults arī. Nu, ja mēs runājam par kaut kādiem cilvēkiem, kuriem ir nu, knapi 20 plus, un jums ir tādi sanāk patīk, jūs tādus gribat, jūs uzskatāt, ka tur ir tie talanti, kurus varat atrast. Es domāju, ka pareiza atbilde, līdzīgi kā daudzās citās dzīves jomās, ir pareizajā līdzsvarā starp pieredzi un jaunību un līdzīgi, jo skaidrs, ka pilnīgi zaļa gurķa komanda nevar izdarīt lietas pareizi, nevar izdarīt lietas arī mediju biznesā kvalitatīvi. Grūti var cikot. Bet savukārt redakcijas, kuras sastāvēt pārsvarā no cilvēkiem 40 gadus veciem un vairāk, nu, taču ir skaidrs, ka viņi tīri cilvēciski faktori dēļ ietekmē to, kāds būs saturs, jo viņi rakstīs par to, kas viņiem šķiet svarīgs. Caur to savukārt auditorija plūdīs līdzi attiecīgām vecuma grupām. Es biju nesen INMA konferencē, ir tāds International News Media Association, viena no ietekmīgākām pasaules izdevēja organizācijām, kur tika vienā no referātiem uzdots tāds ironisks jautājums. Vislabāk par to, ka jūsu medijā ir problēmas ar personāla politiku, parāda tas, kādas ir reklāmas jūsu medijā, ja tur pārsvarā ir Viagra vai Krila eļa vai tam līdzīgi, sāciet kaut ko steidzam darīt. Un Delfi tur viss kārtībā ar tām reklāmām? Jā. Nu, mums ir driežāk otrs čaliņš. Mums ir jāpadomā tagad steidzami pie auditorijas novecošanās, kā mums iespējams tieši paņemt šo auditorijas daļu nevelti burtiski pirms dažām nedēļām, kas iet kopā ar to, ka es nemaloju un ka tie mani vārdi, kas tika te nesen nocitāti par to, ka impērija attīstās, ir taisnība. Pirms dažām nedēļām palaidām veselības portāla RUTKS.LV. Tā kā, nu, mēs domājam par to, kā sagrābt arī... Arī tos vecos, jā? Arī tos vecos. Un caur viņiem attiecīgi tos krīlēļas reklamētā. Jā, bet, Klau, arī ļoti īsi varbūt par to vispār darbinieku rotāciju mēdījos. Jo, nu, jūs tā kā lielaties, kā portāls arī, ka nu, no jums jau aiziet, tie, kas iet projām, tie aiziet uz sabiedriskajiem mēdījiem, uz portālu ir, tas nozīmē kvalitatīvi darbinieki. Bet neviens jau neiet prom, tā kā, nu, aiz dižas laimes, ne? Pamaz maksājiet, varbūt. Es domāju, atkal neko nevar vispārināt, tas katrs gadījums ir atsevišķs, ir cilvēki, kuri neuzskatīja, ka mūsu biznesa mērķi ir iet kopā ar viņu kaut kādiem iekšējiem morāles imperatīviem, un es viņus cienu un saprotu viņu izvēles, es zinu, ka ir cilvēki, kas ir aizgājuši uz tādu pašu algu, bet vēlējušies nu, cita tipa nodarbošanos, nu, to nevar vispārināt. Un katrā ziņā tas, ko es gribu teikt Delfa aizstāvībai, ka nu, mums iet tiešām maz prom. Ā, nu, ticēsim. Klau, nobeigumā, tu arī tāpat kā ļoti daudz žurnālisti bieži vien izsakies par politiku, vērtē, prognozē un tā tālāk, paklausīsimies vienu lietu, ko tu teici par vēlēšanām, kas bija pirms 4 gadiem. Tām, nevis ārkārtas vēlēšanām pēc zapvēra paziņiem, bet tām parastajām. Ja? Ko tu teici? Vēlēšanas jau nebija par to, kurš turpinās tādā vai citādā strateģiski ekonomiskā tautsaimnieciskā veidā vest Latviju ārā no krīzes. Vēlēšanas bija, nu, izņemot, teiksim, Krievu nāk vai Latvieti nepadodies, starp tiem pārējiem elektorātu divām daļām vēlēšanas bija par nu, nosacīt liberālo antioligarhisko. Bet redzībā, jā. Un nacionāli konservatīvi klanu sistēmu. Bet es Nu, klau, tagad pagājuši ir 4 gadi, nesen arī bija vēlēšanas, tagad tā situācija ir kaut kā kardināli mainījusies. Tu pastāvi arī uz to pašu vai ir kaut kas jauns parādījies? Formāli no spēka samēra viedokļa diezgan līdzīgi, taču es domāju, ka pa šiem gadiem ir šādas tādas pozitīvas tendences tiešām šīs tā klanu sistēmas iznīdēšanā notikušas un tādas liela mēroga izzakšanu schēmas, es pieļauju, ir apturētas vai, teiksim, briest jauna
porcija, kuri vēl līdz galam nav iemācījušies. Zakt. Zakt, jā. Tā kā, nu, tur ir nomaiņa. Būs arī ko portālam Delfi ziņot, kā Protams. Tad Zaks nākotnē. Es domāju, ar šo arī varam noslēgt. Saku paldies Ingam Bērziņam un saku paldies arī vēl trim cilvēkiem, kuri mums palīdzēja raidījuma gatavošanā. Edgaram Korsakam Ilam, Kārlim Miksonam un Dāvidam Bricam. Paldies! Šis ir pieci.